zemesācas orķestris pilnā krāšņumā. Pēc tam jums uzstāsies jūsu padarīgais kalps ārs skrīzums. Tētim būtu ir forši. To arī mēs darām. Sabiedrību šai vienībai, kas nes. Tajā var ik viens. Dalība bez maksas. Jā, es gribu jau piedzimu gatavs, gribēju teikt, bet jā, es esmu, man liekas, ka jā. Hello, back!
Ellen, love you. Huh?